Re! Viss ēters ir te! Kā jau vairāk kārt šorīt esam minējuši, Latvijā notiek karjeras izglītības pasākums skolu jauniešiem ēnu diena. Šī gada ēnu dienas tēma – perspektīvās profesijas, kuras nākotnē, saskaņā ar šī brīža darba tirgus prognozēm, būs pieprasītākas nekā tajās pieejamo speciālistu skaits. Un šobrīd mums studijā ir pievienojies pasākuma organizētājs Junior Achievement Latvija vadītājs Jānis Krīvans kopā ar savām ēnām. Labrīt! Labrīt! Mēs gribētu ar ēnām iepazīties. Kā jūs sauc? Labrīt, Elizabete. Mani sauc Samanta. Anna. Ļoti patīkam. Kāpēc izvēlējāties tieši ēnot Jāni šorīt? Šodien. Es jau sen zināju, ka es vēlos savu karjeru saistīt ar tieši vadītājas amatu, vai tā būtu kāds organizācijas vadītāji vai projektu vadītāji. Bet tieši šī organizācija ir tāpēc, ka mani ļoti iedvesmo šīs organizācijas mērķis un darbi. Tāpēc, jā, es tieši izvēlēju šīs organizācijas pārstāvu prieks, ka uzņēmu. Laika man arī ļoti interesēja uzzināt un redzēt, kā tas ir vadīt šādu veidu organizāciju un saprast, kāda tad ir organizācijas vadītāji, darba diena un ikdiena. Un tev? Jau trešo gadu iesaistos Junior Achievement programmā Skola un mācību uzņēmumi. Līdz ar to ļoti interesēja, kā viss šeit notiek, un tāpēc vēlējos pamēģināt. Nu, ko mēs ceram, ka jums būs ļoti vērtīga diena, bet Jāni, nu, kāda tad šogad ir ēnotāja un arī ēnu devēja atsaucība? Jā, tātad šogad mums ir prieks par to, ka vakanšu skaits ir pieaudzis te par 2000, salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Cik tad ir gadu. Kopā? Kopā tas ir, precīzi skaitu ņemot, tie ir 1786 vakants. Tūkstoši? Nē, piedošana ir uz... Nevarētu būt tūkstoši. Es tātad piedošana. Kādi 5000 laikam, ne? Nē, tie ir... Vairāk kā 10. Tie ir vairāk kā 10, ja te ir 12 tūkstoši. 12, nu tas jau ir precīzi. 12 tūkstoši, jā. Un skolēnu skaits ir pieaudzis te par 10 tūkstošiem, sasniedzot vairāk kā 40 tūkstoši. Nu ko, tad jauni rekordi ir uzstādīti? Ir tie jauni rekordi, jā. Katru gadu šie rekordi mums pieaug, un par to mums ir prieks, ka šī aktivitāte tiešām kļūst aizvien lielāk. Šī interese straujāk pieaug skolēnu pusē vai to ēnu devēju pusē? Gan skolēnu, gan ēnu devēju pusē, jo ēnu devēju skaits mums ir pieaudzis te par 200 uzņēmumiem. Kādas ir tās pieprasītākās profesijas, ko šogad vairāk grib ēnot? Pagājušajā gadā minējām, tur bija gaiskuņa pilots, programmētājs. Jā, faktiski šogad, ja mēs skatāmies tieši uz profesijām, tad profesijas paliek nemainīgas, bet ja mēs skatāmies uz nozarēm, tad pirmo gadu visas ēnu dienas vēsturē kā nozare pirmajā vietā mums ir tieši medicīna, kas ir nebijis gadījums. Un tā ir ļoti laba ziņa patiesībā. Tā ir ļoti laba ziņa tieši šim te medicīnas nozarei. Savukārt, ja mēs skatāmies otrajā vietā, tad ir palikusi aviotransporta palīgdarbība. Tā tad viss saistīts ar aviāciju, valsts pārvalde, programmēšana, izglītība un pašvaldības. Tā kā tas ir skatoties nozaru griezumā. Savukārt, ja mēs skatāmies tieši par konkrētām profesijām, tad pirmajā vietā ir palicis programmētājs ar vēl lielāku interesi nekā tas ir bijis līdz šim. Tātad 100 skolēni vairāk ir gribējuši tieši ēnot programmētājs salīdzinot ar pagājušo gadu. Pilotam ir interese pieaugusi, un tad ir palicis joprojām fizioterapeits, stjuards, un ugunsdzēsējs glābējs, arhitekts un arī televīzijas raidījumu vadītājs. Mēs par to tikai priecājamies. Jā, mēs taču arī redzējām uz gana daudz ēnas. Kā šogad ar skolēnu interesi ēnot, piemēram, Saeimas deputātus vai valdības vadītāju un ministrus? Valdības vadītāju šobrīd mums ziņa nav par valdības vadītāju ēnām, bet... Viņš šodien ir vizītē Somijā. Tieši tā, tieši tādēļ, jā, viņam arī ēnas nav savukārt. Valsts prezidentam ir faktiski rekordliels pieteikumu skaits, salīdzinot ar iepriekšējiem prezidentiem. Tas ir teju 100 pieteikumu tieši prezidentu vakancei. Savukārt ministriem, ja mēs skatāmies par valdību, tad šī te interese nav diži liela, bet šis te pieprasītākais ministrs ir ekonomikas ministrs un otrais ir ārlietu ministrs. Savukārt ir ministri, jā, kuri nav visai pieprasīti, teiksim, viņiem nav diži liela.
liels konkurss uz šiem te skolēniem. Kur ir aktīvākie ēnu devēji, top 3? Aktīvākie ēnu devēji, ja mēs skatāmies tieši no uzņēmuma viedokļa, es gribētu nosaukt vairāk kā top 3, tad parādās no interesantāk. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas ir rindojas pirmajā vietā, tad ir Jelgavas pilsa, tālāk ir Jelgavas pilsētas pašvaldība, Latvijas Republikas Saima, Latvijas kultūras akadēmija, valsts policija un tad ir ar Baltic un Accenture. Tā kā tas ir tie uzņēmumi, kuri ir visvairāk uzņēmušāni šodien. Ir veikta arī aptauja par to, ko skolēni saka par iespēju mācīties Latvijā un par vidējo atalgojumu savā pirmajā darba vietā. Kādi secinājumi pēc šīs aptaujas? Secinājumi ir tādi, ka mūsu skolēni ir visai realistiski, jo viņi ir vairāk kā 50% ir atzīmējuši to, ka pirmajā darba vietā viņi vēlētos saņemt no 500 līdz 800 eiro algu. Tā kā tas ir ļoti realistiski un savukārt tās lielās algas, kur mēs jautājām par to virs 1000 vai gribētu saņemt šo te algu, tad tie ir tikai 9% skolēni. Tā kā viņi ir salīdzinoši realistiski un piezemēti. Un saprot, ka izaugsme nāk ar laiku, nevis uzreiz. Izaugsme nāk ar laiku, jā, un arī viņi ir atzīmējuši to, ka pirmajā darba vietā viņi sagaida iespēju izaugsmei, un atalgojums tika ierindots pēdējā vietā no motivācijas, ko viņi sagaida no pirmās darba vietas. Tur bija svarīgi gan darba vide, gan elastīgs darba laiks. Jā, un vēl jautājums, kāds tas darba plāns šodien tev kopā ar savām ēnām? Ko jaunietis uzzinās šodien? Jā, šodien man ir paredzēta tikšanās ar Rīga biznesa skolu. Mēs plānojam starptautisku festivālu un mēs tieši runāsim par satura jautājumiem. Tāpat arī mēs runāsim par IT lietu aktualizēšanu mūsu programmas ietvaros ar Rīga biznesa skolas direktoru, kā arī vēl atsevišķi tikšanās. Protams, arī aiziesim līdz Saimai parādīt jauniešiem, kā tiek pieņemti lēmumi valstī. Nu, ko, lai ļoti vērtīga diena visām iesaistītajām pusēm. Meitenes īpaši jums, lai vērtīga arī šī pieredze un prieks, ka diena jauns rekords ir uzstādījies. Jā, prieks, liels paldies. Paldies. Paldies par sarunu. Sanājamies ar Junior Achievement Latvijas vadītāju Jāni Krievānu un svinam ēnu dienu. Turpinam šodien. Jā.